Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Lūkas evaņģēlija 18. Nodaļā. Ņēmis pie sevis tos 12, viņš tiem sacīja, redzi, mēs dodamies uz Jeruzālemi un piepildīsies viss, ko pravieši ir rakstījuši par cilvēka dēlu. Viņš tiks nodots pagāniem un apsmiets un mocīts un apspļaudīts. Tie viņu šaustīs ar pātagām un nonāvēs. Un trešajā dienā viņš augšām celsies. Mācekļi no tā neko nesaprata. Sacītais viņiem palika apslēpts. Viņi nespēja teikt to izprast. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt šos vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, ļauj katram satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Ko nozīmē būt Jēzus māceklim, jeb sekotājam? Man šķiet, ka daudziem kristiešiem patiktu par sevi domāt, ka pa cik mēs esam šie Jēzus sekotāji, mēs esam kaut kādā ziņā kļuvuši gudri un zinoši, it īpaši jau garīgās lietās. Un tāpēc mūsu uzdevums šobrīd jau vairāk ir pamācīt tos pārējos, kā pareizāk un labāk dzīvot. Dzīvot saskaņā ar to gudrību, ko lūk mēs esam no Dieva, no Kristus saņēmuši. Galu galā, vai tad tas nav mums dotais Kristus uzdevums? Pasludināt evaņģēliju, šo vēsti visai pasaulē. Un tomēr šī un citas evaņģēlija vietas mums nemitīgi atgādina, ka situācija nebūt nav tik vienkārša. Garīgā izaugsme ir process, nevis notikums. Līdzīgi arī iesvēt, vienalga vai tā būtu notikusi pirms dažām minūtēm vai pirms daudziem gadiem, iesvēte nenozīmē, ka ir noticis viss, kam jānotiek. Esmu saņēmis gatavības apliecību, ka man tagad viss ir skaidrs, un nu jau es varu sākt citiem dot gudrus padomus. Bet drīzāk tas ir otrādi. Tas ir apliecinājums, ka ir sācies kāds ceļš. Ceļš, kurā netrūkst izaicinājumu un pārsteigumu visa mūža garumā. Savus pirmos mācekļus Jēzus bija aicinājis pašā savas publiskās kalpošanas sākumā. Bet tikko dzirdētā saruna, kura noslēdzas ar atziņu, ka viņa mācekļi neko no viņa sacītā nesaprata. Šī tikko dzirdētā saruna norisinās salīdzinoši īsi pirms Jēzus notiesāšanas Jeruzalemē, un tas nozīmē, ka ir pagājuši vismaz pāris gadi, kamēr šie cilvēki ir kopā ar Jēzu. Mācekļiem bija ekskluzīva iespēja dienu dienā būt kopā ar savu skolotāju un mācīties. Un tomēr izrādās lieta nav tik vienkārša. Un tas ir tāpēc, ka kristietība skar ne jau tikai mūsu zināšanas. Tā vēlas izmainīt mūsu uztvēri, veidu, kā mēs vispār skatāmies uz pasauli. Ne tikai ko mēs redzam, bet kā mēs lietas uzlūkojam. Un tieši šī lieta mainās salīdzinoši lēni. Caur daudzām pieredzēm, diemžēl arī daudzām kļūdām, pārpratumiem un caur to iegūtām atskārsmēm. Ja cilvēkam ir laba atmiņa, tad zināšanas un vārdus mēs varam, ja tā drīkst teikt, lejuplādēt salīdzinoši ātri. Kaut ko dzirdam un esam gatavi tūdaļ atkārtot. Bet tas nenozīmē, ka cilvēks būtu ieguvis jaunas vai citādas acis, ar kurām skatīties uz pasauli. Tālu no tā.
Un tāpēc mums ir vērts sev atgādināt, ka būt Jēzus māceklim nozīmē tieši to, ko šis vārds māceklis pasaka. Būt Jēzus māceklim nozīmē mācīties. Un tā slavenā sludināšana visai pasaulē, labās vēsts izplatīšana, vislabāk notiek nevis caur vārdiem, kurus mēs esam dzirdējuši un vienkārši atkārtojam, bet tā notiek caur augļiem. Tad, kad cilvēki redz, ka patiešām esam mainījušies, ka kritiskos brīžos spējam tiešām paskatīties savādāk un reaģēt savādāk nekā līdz šim, tad rodas pašsaprotam vēlme saprast, kas tad ir noticis, kas tad tevi ir izmainījis, kas ir tavs noslēpums. Un tad mēs varam sacīt un liecināt. Un cilvēks saka, ā, izrādās saistība ir ar šo, tavu ticību, tavu sekošanu, šim, manuprāt, nepazīstamajam Jēzum. Varbūt man ir vērts painteresēties tuvāk, ko tad tas viss nozīmē, ja jau tas darbojas. Šajā konkrētajā gadījumā, ko esam aicināti šo svētdienu pārdomāt, mācekļi galīgi neizprot Jēzus mācību par nāves un augšām celšanās nozīmi. Un atkal tas ir viens svarīgs atgādinājums, kam gribu pievērst uzmanību, ka senajā pasaulē cilvēki nebūtu nebija lēticīgi vai naivi. Nedomāsim, ka viņu priekšstatos augšām celšanās bija tik normāla un viegli saprotama lieta, ka lūk viņi ticēja. Bet salīdzinājumā ar mums, kas esam izglītoti un vairāk zinām, viņi bija naivāki. Nē, nav nepieciešams akadēmiskais grāds, lai saprastu dabiskās pasaules norises. Un tāpēc mācekļiem ir galīgi neskaidrs tas, ko Jēzus māca. Viņiem augšām celšanās ir kaut kas nemazāk izplūdis kā mums. Varbūt tur kaut kad, tā esam dzirdējuši, nākotnē tas varētu notikt. Bet īstenībā tam maz ietekme uz mūsu dzīvi. Un tāpēc mācekļiem ir pilnīgs šoks, ka kādā brīdī Jēzus sāk runāt par to, ka viņa misijā ietilpst ne tikai tās labās un uzvarošās lietas, bet arī dramatiska konfrontācija ar sava laika varas nesējiem, ar tiem, kas viņu nesaprot, un beigās šī konfrontācija beigsies ar vajāšanām un nāvi. Ja tas ir tā, ja Jēzus pats paredz, ka viņš aizies bojā zem tumsonības un konkurentu spiedienu, tad kādam ir jēga, kāda gan jēga ir visam tam, ko viņš dara? Vai tad mēs nesakojam viņam tāpēc, ka mēs gribam nodzīvot vienu mierīgu, laimīgu dzīvi? Ja patiešām tā notiek ar meistaru, tad jau mācekļiem ir jārēķinās ar kaut ko līdzīgu. Un kurš no mums gribētu sev kaut ko tādu novēlēt? Iet pretī tam, ko Jēzus aprakst, apsmieklam, atstumšanai, nesaprašanai. Bet redziet, tieši šeit mēs nonākam līdz pašai kristietības sirdī, ja tā drīkst teikt. Līdz kādai ļoti neparastai, bet īstenībā ļoti atbrīvojošai atziņai un pieredzei. Proti Jēzus saviem sakotājiem iemācīja, ka cilvēka dzīvē ir iespējams atrast un piedzīvot daudz augstākas vērtības un arī spēku, nekā tikai fiziskā labsajūta un ārējs miers. Vairāk par tādu ķermenisku labsajūtu cilvēkam ir nepieciešama jēgas un mērķa izjūta. Un pie tam es nerunāju par tiem mērķiem, kas tiek uzstādīti ar racionālo prātu, piemēram, kādās biznesa sanāksmēs, kur tiek spriests, cik daudz tad mēs gribam nopelnīt vai kādus ražošanas mērķus mēs gribam sasniegt. Runa ir par deksmi, kas kādos brīžos tā pārņem cilvēka sirdi un domāšanu, ka cilvēks saka, es esmu beidzot atradis savā dzīvē kaut ko, kas mani uzrunā. Kaut ko, kas ir priekš manis tik pārliecinošs, tik vērtīgs,
ka es esmu gatavs iet uz šo mērķi, arī tad, ja tas prasītu pārvarēt grūtības, arī tad, ja tur būtu kādas ciešanas, arī tad, ja es zinu, ka tas man prasīs daudz spēka, līdz pat varbūt fiziskām sāpēm un grūtībām. Bet es zinu, ka man tas ir svarīgi. Ja man ir šāds mērķis, es varu izturēt gandrīz visu. Ja mērķa nav, tad lai cik man apkārt būtu labas lietas, es beigu beigās nīkstu laukā, jo priekš kam man tas viss? Nu, piemēram, vēloties izaudzināt bērnus, vecāki uzņemas krietnu daļu, raižu un grūtību. Un tomēr lielākajai daļai tā liekas ļoti pieņemama maksa par šo ļoti lielo vērtīgo mērķi, ko mēs gribam sasniegt. Lūk, tas ir, ko Jēzus iemācīja saviem mācekļiem. Jautājums par ciešanām nav galvenais jautājums. Tas ir svarīgs jautājums. Neviens nav aicināts ciest nevietā un bezjēdzīgi. Bet lielais jautājums nav par to, kā man izvairīties no katra grūtuma. Lielais jautājums ir, kā man atrast to, kā dēļ ir vērts dzīvot. Ja tas man ir, visa mana dzīve maina savu raksturu. Es sāku dzīvot savādāk. Jēzus tuvākie mācekļi sākumā domāja, ka viņi zina mērķi. Viņi dzīvoja dažu vecās derības pravietojumu un paredzējumu pasaulē. Un, sapcīt, tas atkal ir ļoti zīmīgi, ka no visa, kas ir rakstīts un sacīts, tika rūpīgi atlasīts tas, kas likās saprotams un pieņemams. Un proti tā doma bija tāda, jā, šajā pasaulē mums ir grūti, bet Dievs mums sūtīs savu glābēju, savu palīgu. Kas nesīs visiem labklājību, kas pārvērtīs šo pasauli, kas noliks pie vietas visus negodīgos un ļaundarus, un līdz ar viņu mēs svinēsim uzvaru, mēs dzīvosim ilgi un laimīgi. Un man jums jāsaka, ka Jēzus jau šos pravietojumus nekādi nenoliedza un neatmet. Bet viņam, cik mēs varam nojaust, nebija viegli palīdzēt mācekļiem jau toreiz saprast, ka instruments, caur kuru pasaule, respektīvi cilvēki, tiek izmainīti, nav kaut kāds ārējs spēks, kas vienkārši piespiež mūs labi uzvesties, nu tā kā vajadzētu. Bet tas, kas cilvēku izmaina, ir dziļa eksistenciāla pieredze. Tas, ka tu piedzīvo kaut ko, kas tevi līdz sirdziļumiem satricina un liek tev iekšēji sākt gribēt, domāt, just un dzīvot savādāk. Un tāpēc, kaut arī pirmajā brīdī to grūti saprast, tas, kas izmaina cilvēci un ir izmainījis cilvēci, ja mēs vispār par to tā varam runāt, ir nevis Jēzus darītie brīnumi, nevis tie lielie skaistie ētiskie stāsti, kādu šajā pasaulē netrūkst, visās kultūrās, visās ticībās, kurš tad nezin, ka vajadzētu būt labākam cilvēkam. Bet vienīgais, kas izmainīja toreiz dažus cilvēkus un vēlāk caur viņiem grib izmainīt arī mūs, bija tieši Jēzus netaisnīgo, nežēlīgo ciešanu un sāpju ceļu, kuram mēs skatāmies pretī arī šajās dienās. Jo nākamajā nedēļā mēs sākam ceļu pretī lieldienām. Jā, Dievs maina cilvēkus, viņš grib arī mūs mainīt. Mums visiem ir skaidrs, ka tā, kā mēs dzīvojam šobrīd, tur ir daudz ko mainīt. Bet Dievs maina cilvēku nevis kā ķirurgs, kas savu pacientu aizmidzina un tad veic tur tās manipulācijas un izmaiņas, kamēr cilvēks pats to nejūt un tad tu pamosties un konstatē, ka kaut kas ir savādāk, cerams labāk. Bet Dievs darbojas mums esot pie pilnas apziņas. Dievs darbojas paturot mūsu apziņu, paturot mūsu izvēli, iespēju reaģēt. Un tas ir tas, ko Bībele saka, Dievs maina šo pasauli caur savu vārdu. Caur to, ka viņš saka, viņš runā, bet beigu beigās viņš iemieso savu vārdu.
pasauli, un mēs tiekam mainīti, šī mūsu uztvere, nevis viņas saturs, tiek mainīta, konfrontējot mūsu ar mūsu pašu neziņu, mūsu pašu neprātu, kur mēs paši sevi sākam redzēt citādi. Un mums tiek ierādīts vai parādīts kāds alternatīvs ceļš un piemērs. Redzēt fiziski, Jēzus nevarēja apstaigāt visu pasauli. Fiziski. Paviesoties pie katra cilvēka, pāris gadus pavadīt katra no miljoniem cilvēku dzīvēs, ar viņiem kopā esot. Tāda bija ekskluzīva iespēja pirmajiem apustuļiem. Viņi Jēzu šādi fiziski patiešām piedzīvoja. Taču šādā veidā, kā viens no mums, būdams mūsu vidū, viņš varēja runāt un liecināt, bet ierobežotā veidā. Piemēram, viņš varēja runāt un liecināt par Dievu mīlestību, kas ir stiprāka, par grēku, par naidu. Taču, kamēr viņš bija kā cilvēks starp cilvēkiem, viņa dzīves laikā, arī visi šie viņa ļoti pareizie vārdi bija vairāk tāda kā cerība, kurai nepieciešams ticēt, bet, nu, ja tā drīkst teikt tādu īstu pierādījumu, ka tā patiešām var dzīvot un ka tā patiešām ir, tam nebija. Un tāpēc tas, ko Jēzus mācīja saviem mācekļiem, kā viņi vēlāk to atcerējās un kā šodienas evaņģēlija fragments to atgādina, viņš mācīja viņiem tajā brīdī tiešām grūti saprotam lietu. Ka tā pa īstam viņš spēs šo pasauli uzrunāt, pa īstam to mainīt, nevis ar fizisko balsi savām kājām apstaigājot visus, bet ar visu savu dzīvi, kā vienu lielu zīmi, kā vienu lielu iemiesotu vārdu, kas mūs uzrunā. Viņš runās uz cilvēkiem kā tas, kurš ir nodzīvojis pilnvērtīgu dzīvi un kurš ir palicis uzticams mīlestībai un patiesībai līdz galam. Piedzīvojis vislielāko pretdarbību, un ticis atstumts, bet tieši caur to palicis līdz galam tas, kas viņš ir, atklājis mīlestību, ka tā ir reāli nevis iedomāta lieta, un parādījis to tagad nekādi neatceļamā, nenoliedzamā, vairs neapšaubāmā un neiznīcināmā veidā. Jā, tā ir, ja mēs tā aizdomājamies, mūsu cilvēcīgajam prātam gandrīz neaptverama lieta, ka viens cilvēks atdod visu, kas viņš ir, visu savas dzīves laiku, visu, ko viņš varētu no šīs pasaules gūt un baudīt, līdz pat tam, ka viņš atdod savu dzīvību šim lielajam mērķim. Pamodināt, izmainīt, pārvērst. Atdod visu savu dzīvi, Dievu valstības, jeb mīlestības kopības, veidošanai jau šeit un mūžībā. Jo mēs jau zinām, kā reizēm gadās. Bieži vien gadās. Cilvēks sludina lielas lietas, pareizus vārdus, bet kādā brīdī izrādās, ka pats viņš stāv ļoti tālu no tā. Dzīves beigās vai kādā nepatīkamā brīdī uzspeld viss rūpīgi slēptais egoisms un rūgtums un mantkārība un šaurums. Un tad mēs sakam, nu jā, nu tie jau ir bijuši tikai vārdi. Un kā jūs zināt, šādi vārdi tieši tāpēc pasaulē spēj tik maz, ka ļoti reti aiz šiem vārdiem stāv cilvēks ar visu savu dzīvi. Tāds, kāds viņš ir. Vārdi viens spēj ļoti maz. Bet Jēzus, gadījums, ja tā drīkst teikt, Jēzus mācekļu pieredzē vēlāk izrādījās kaut kas absolūti īpašs. Jo piedzīvojot šo skaudro nodevību no savu tuvāko puses, piedzīvojot to, ka cilvēki
vienkārši kaut ko dara paši nesaprazdam līdz galam, kāpēc. Piedzīvojot, cik nežēlīgs var būt cilvēks, vai pareizāk sakot, kā Bībele skaisto saka, paņemot uz sevi visus mūsu tik ierastos grēkus, kādi mēs esam. Neskatoties uz to, ka viņš nesa mūsu vainas, mūsu nesakārtotās lietas, Jēzus turpināja būt absolūti pievērsts mērķim un tam, ko viņš bija nācis sacīt un apliecināt. Viņš bija pievērsts Dieva patiesības atklāšanai, mūsu domāšanas izmainīšanai. Un tāpēc pat pie krusta, kā mēs lasam evaņģēlī noslēgumā, viņš aizlūdza par tiem, kas savā neprātā iznīcināja tieši to, kurā būtu tik ļoti vērts ieklausīties. Jēzus oponenti cerēja, ka tādā veidā viņi iznīcinās Jēzu. Gan fiziski, gan arī garīgi. Pierādot to, ka vārdi ir bijuši tikai vārdi, to, ka visas runas par to, ka pats Dievs ir kopā ar Jēzu, ir tikai iedomas, jo lūk, viņš ir mirstīgs cilvēks. Nebūs vairs ne sekotāji, ne sajūsmas, ne šo centienu mainīt mūsu tik ierasto sistēmu. Jūs te runājat par to, ka pasaule var mainīties. Māņi vien redziet, jūs neko nespējat. Viss paliks pa vecam, jums jāpielāgojas vecajai dzīvei. Tā bija izdevies apklusināt daudzus pirms Jēzus, un ir izdevies apklusināt nevienu vien arī pēc viņa. Jo cilvēki parasti sludina utopijas, kaut ko, kas ir izdomāts, un, protams, ka tās arī sabrūk, ciešana priekšā kā kāršu namiņa. Bet Jēzus nebija sludinājis utopiju. Viņš nebija mūs vienkārši apbēris ar saldiem vārdiem. Viņš bija runājis par visu skaudro cilvēcisko attiecību realitāti. Par to, kā mēs veidojam viens no otra atstumjamos un ienīstamos grēkāžus. Kā mēs pamanāmies būt absolūti akli un kurli pret tiem, kurus mēs negribam dzirdēt un gribam ignorēt. Jēzus nebija runājis salkani. Bet tieši tāpēc viņa teiktais nāves brīdī tika nevis kaut kā sagrauts, bet gluži otrādi apstiprināts un iemūžināts. Viss, ko viņš bija teicis, pie viņa paša piepildījās. Un tāpēc iznāca pilnīgi pretēji cerētajiem. Šīs vajāšanas un nāve un netaisnība, kas tika pret viņu vērsta, nevis sagrāva Jēzu, bet gluži otrādi pacēla viņu un visu viņa dzīvi, visu, kas viņš ir, to pacēla pavisam citā līmenī. Tur, kur ieroči vairs nespēja aizsniegties, kur nāve vairs neko nevar izdarīt, jo tā vienreiz jau ir piedzīvot. Jēzus, kā mēs to sakam, mūsu ticības apliecībā uzkāpa debesīs un sēdās pie tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Tas nozīmē, viņš kļuva par šo standartu, iepretī kuram tiek mērīti un svērti procesi un norises cilvēku starpā un mūsu katra dzīvē. Bet atgriežoties pie mūsu pamata tēmas, šis viss bija iespējams tāpēc, ka Jēzum bija šis īpašais, unikālais skatījums uz dzīvi. Viņu vadīja Dieva gars. Un viņš mums mācīja, un to būtu ļoti svarīgi mums katram sadzirdēt, ka nevis ciešanas ir dzīves problēma. Īstā problēma ir bailes no ciešanām. Lūk, tās mūs absolūti spēj apstādināt un iestrēdzināt. Nevis nāve, bet drīzāk verdziska vēlēšanās kaut kā izvairīties no tā, kas ir neizbēgams, ir tā, kas rezultātā liek mums nedzīvot vēl tad, kad esam formāli dzīvi.
ja vien mēs varētu iemācīties dzīvot tādu dzīvi, kas ir brīva no bailēm. Kas nebaidās skatīties tieši acīs tam, kas ir nepatīkams. Mēs visi būtu pārsteigti, cik ļoti savādāki būtu gan mēs, gan ar laiku kļūtu cilvēki mums apkārt. Jo tieši šīs nāves bailes, ka tik ar mani kaut kas nenotiek, ka tik nepaliek grūti, ka tik mani kāds neatstumj, tāpēc, ka es esmu tas, kas es esmu. Tas ir iemesls, kādēļ vergi paliek verdzībā, kādēļ mēs neizraujamies un nespējam izrauties no tā, ko mēs sen jau zinām, ka tas ir aplams un neiedzīgs. Jo neviens negrib ciest, neviens negrib uzņemties sāpes. Un rezultātā viss turpinās. Viss vienalga ir nelaimīgi. Viss vienalga beidzas ar nenovēršamo. Tikai mēs esam baidījušies pat mēģināt kaut ko no Dieva valstības piedzīvot. Un Jēzus aicinājums ir kāpēc nedzīvot tomēr citādu dzīvi? Kāpēc to laiku, kas mums ir dots, nepiepildīt ar apņēmību stāties pretī šīm savām bailēm un pretī tiem, kas mums šīs bailes iedveš? Jā, tas varētu nozīmēt zaudējumus. Starp citu stipri mazāk, nekā mēs savās fantāzijās fantazējam. Taču vēl ar vienu lielāku bīstamību ir nemaz pa īstam nedzīvot. Nav tik bīstami nomirt. Ir bīstami nebūt dzīvojušam. Lūk, tas gan ir žēl. Un tāpēc atšķirībā no citām filozofijām, kas saka, ciešanas ir galvenā problēma, vienalga kā to risina. Jēzus rāda pavisam citu ceļu. Ceļu, kas vies cauri krusta kalnam. Būt Jēzus māciklim nozīmē mācīties dzīvot pa īstam. Tā ir prasme dzīvot tā, un tas izklausīsies savādi, un tomēr es to teikšu. Tā ir prasme dzīvot tā, it kā nāves nebūtu. Proti neļaujot bailēm, no grūtībām, no iznīcības, no tā, ka man nebūs neļaut tam kļūt par galveno vai vienīgo atskaites punktu savā dzīvē. Dzīvot par spīti bailēm. Darīt to, kas patiešām tev liekas labs un pareizs. Uzdrošināties būt pašam, tur, kur citi sagaida pakļaušanos viņu stereotipiem. Būt pa īstam dzīvam. Izmantot šo Dieva doto iespēju. Un darīt to ar pilnīgu skaidrību, ka tas ir labākais veids, kā mana dzīve var iekļauties arī tajos lielajos, mūžīgajos Dieva darbos, par ko esam dzirdējuši. Ja caur mani darbojas mūžīgais, tad arī mana dzīve iegūst mūžīgu saturu un mūžīgu nozīmi. Mācekļi, toreiz, un mācekļi, kas esam mēs, mācekļi toreiz to nesaprat. Jā, nu kaut kas tur ir pateikts, bet tā īsti satvert vēl nevar. Toreiz viņiem nebija tā privilēģija, kas ir dota mums. Mēs varam izlasīt visu Jēzus dzīves aprakstu no sākuma līdz galam. Un tieši tam ir veltīts šis laiks pirms lieldienām, kurā mēs esam iegājuši. Tas ir īpaši vērsts uz to, lai mēs iedziļinātos šajos Jēzus dzīves noslēguma stāstos un aprakstos. Lai mēs satvērtu, kas ir dzīvība, ko nozīmē būt dzīvam. Tam ir veltīts šis laiks pirms lieldienām, un tam ir veltīts arī viss tas laiks, ko mēs dēvējam par savu dzīvi. Bet it īpaši laiks pēc iesvētas, ar kuru sākas apzināts mēģinājums aptvert, kāda tad ir tā dzīvības pilnība, uz kuru Jēzus aicina. Tā dzīve, kurā ir kaut kas vairāk, kā tikai fiziska bauda, kurā ir kaut kas vairāk, kā tikai tas, ka es atbilstu citu nosacījumiem,
Tā ir dzīve, kurā es iepazīstu, kas es esmu, kas ir mans radītājs un kas ir tas mērķis, kuram viņš mani aicina. Dzīve, pār kuru nāvei un bailēm vairs nav varas. Kristus dēļ. Tā ir dzīve, kas ir sakņota drosmīgā mīlestībā. Kamēr tie ir vārdi vien, tie varbūt klusi rezonē ar sirdi, bet saduras ar prāta protestiem. Bet tad, kad tie sāk iemiesoties, tie kļūst par realitāti, par spēku, kas visu pārvērš un ienes gaismu un cerību. Ir iespējama, izdevusies un vērtīga dzīve. Tas ir evaņģēlija vēstījums. Dievs mums dod iespēju sākt visu no jauna, kļūt par Kristus mācekļiem, iemācīties dzīvot to dzīvi, kuru viņš mums dod. Dzīvi par spīti ciešanām un grūtībām, bet dzīvi ar milzīgu jēgu, vērtību un saturu. Tā ir tā dzīve, uz kuru Jēzus mūs aicina. Un tā ir tā dzīve, kurai mums ir iespēja pateikt jā. Āmen.